Esam atgriezies pie papīra formāta. Tiešām liels prieks kopā ar jums šodien būt. Un es varu pateikt, ka šīs dienas vēstījums man atnāca ļoti, ļoti viegli. Un tad, kad es viņu gatavoju un pierakstīju, es biju ļoti, ļoti pacilāts. Un es ceru, ka tādi būsiet arī jūs. Un es ticu, ka faktiski man neko tur nenāca lauzīt galvu, man nācās tikai visu pierakstīt. Un tas vēstījums, es ticu, ka viņš arī ir no tā kunga, saucās, kā nākt uz draudzi un kā to svinēt. Kā nākt uz draudzi un kā to svinēt. Un mēs zinām, ka mēs draudzē nākam Dievu priekšā. Un mēs zinām, ka nākot uz draudzi, mēs nākam arī draudzes priekšā. Amen! Kā kāzās parasti saka, tad nu svinīgi apņemies, tur mīlēt un visu to tālāk Dievu un cilvēku priekšā. Tā kā jums ir vismaz divi liecinieki jūsu darbībām. Un ziniet, tad, kad mēs nākam Dievu priekšā, ir tāda ļoti interesanta rakstvieta 2. Mozes 23.15. Neraudzētās maizes svētkus sviniet, septiņas dienas ēdiet neraudzētas maizes. Kā es tev to esmu pavēlējis noteiktā laikā, Ābib mēnesī, jo tanī tu izgāji no Ēģiptes zemes, bet nenāciet manā priekšā tukšām rokām. Un 2. Mozes 34.20. Un ezeļ mācis pirmdzimušais jāizpērka ravi, bet ja tu to neizpērc, tad laustam sprandu. Ik katrs pirmdzimtais dēls tev ir jāizpērk, nenāciet mana vaiga priekšā tukšām rokām. Un bija tādi svētki, un ebrejiem vēl viņi ir. Saucās neraudzētās maizes svētki. Un septiņas dienas šajos svētkos viņiem ir jāēd neraudzēt maize. Un tad, kad es izlasīšu šīs septiņas dienas šodien, lai atnest jums, man tā saprašana ļoti ātri radās, kad pirmkārt tas kungs skaidri un gaiši pateica, ēdiet tīro Dieva vārdu viscaur nedēļai. Tātad nedēļā ir septiņas dienas, un visu nedēļu jums ir jāēd neraudzēts, neatšķaidīts, nesagrozīts un visādi citādi neaizskarts un nesamaitāts Dieva vārds. Un 1. Pētera 2. Nodaļā 1. 3. Panti vēstīja šādi. Tad nu atmetuši. Es atgādinu, ka mēs apskatāmies, kā nākt uz draudzi un kā to svinēt. Tā ir mana atbildība, tā ir tava atbildība. Un Pēters saka šā, tad nu atmetuši visu ļaunprātību un visu viltu, liekulību un skaudību, kā arī visas mēlnesības. Kārojiet kā patlaban piedzimuši bērni pēc garīgā tīrā piena, ka jūs ar to augat, un latviski rakstīts to pat izglābti, bet jābūt rakstītam pieaugat savā glābšanā. Ja jūs esat baudījuši, ka tas kungs ir labs. Un tas vēstījums ir tāds, saglabājiet dieva bērnu tādu pieeju. Atmetiet visu ļaunprātību, visu viltu, liekulību un skaudību, kā arī visas mēlnesības. Tās ir tādas lietas, kas ļoti traucē cilvēkam uzņemt tīro dievu vārdu. Nav nekāda maģistrāta formula vai augstākā matemātika, ļoti vienkāršas cilvēciskas lietas. Un viņš saka, atmetiet tās. Tas nozīmē, ka tas ir jāizdara man, tas nozīmē, ka tas ir jāizdara tev. Un vēl vien, ja, ēdiet tīru pienu, gan kā vienkārši nesagrozītu Dievu vārdu, gan atgādiniet sev vienkāršās Dieva vārda patiesības, kuras jūs jau zinat, bet atsvaidziniet tās, turpiniet atgādiniet tās sev un citiem. Pēc savas būtības tīrā piena mācība ir atprakstīta ebrejiem 6. Nodaļā 1. 2. Pantos. Ja kādam jautājums ir, kas tad ir Kristus mācības piens, pirmsākumi pamati, tas ir šajos divos pantos, un tāpēc atstājuši Kristus mācības sākumu, dosimies pretīm pilnībai,
nelikdam atkal pamatu ar atgriešanos no nedzīviem darbiem un ticību Dievam, ar mācību par kristībām, roku uzlikšanu, miroņu, augšām celšanos un mūžīgo tiesu. Tas, ka te ir rakstīts atstājiet, nenozīmē pametiet vai aizmirstiet. Un vēstules autoriem ebrejs saka, ka sešas tās mācības ir, kuras vienmēr ir tāds pamat piena mācības, pamatu pamats. Un vairums Kristus miesas pēc manas pieredzes zina pirmās divas, trīs liek ļoti liels uzsvarus, bet par miroņu augšām celšanos mūžīgo tiesu un vēl nu reti, kad sanāk dzirdēt. Ja? Bet šis autors, ko vairums uzskata, ka tas tomēr ir Pāvils, apustuls, ja? Viņš uzskata, ka tas ir pienu, piens, pamatu, pamats. Tā ka ir labi, ja jūs ik pa laikam atgādināsiet sev kādu, ja pareizāksot visas šīs sešas Bībeles pamat mācības. Un otrā lieta ļoti interesanti par neraudzētām maizēm. Dzīvojiet bez grēka viss caur nedēļai. Dzīvojiet bez grēka viss caur nedēļai. Nevis saņemieties uz svētdienas dienas pirmās puses pirmo ceturksni. Dažiem no mums tā iet, būsim atklāti, vai ne? Dažiem no mums tā iet, un droši vien nereizi vien tā ir. Bet tas kungs saka, es negribu, lai tu kļūsti neraudzēts uz dievkalpojumu vakarēdienu laiku. Vai pēkšņi mēs izstiepjamies, kļūstam svētsvinīgi, jā, un ir cieņa, un ir svēts brīdis, un viss ir jādara, un baznīcā tomēr jāsaņemās, vai ne? Un jābūt ir pareizākam, taisnākam. Amen? It kā amen, un it kā nē, vai ne? Uz kurien tu velc, Pauli? Es velku uz to, ka tas kungs saka, nu, lai nebūtu tāda kristīga liekuļošana, lai mēs tiecamies uz to, ka tad, nu, ja esam neraudzēti, tad esam viss caur nedēļai. Viss caur nedēļai mēs ēdam Dievu vārdu, kurš starp citu ir mūsu šķīstīšanas līdzeklis, kā Gats teica, ar vārdu mazgāšanu ūdenī. Ja? Un mazgāšana ir vajadzīga tiem, kas cauri nedēļai sasvīst, paklūp un pagrozās kaut kur, vai ne? Un patiesībā Pāvils 1. Korintiešiem 5:7 saka, izmēziet veco raugu. Atkal personīgā atbildība. Izmēziet veco raugu, lai esat jauna mīkla. Es atceros savā laikā, mana mamma, kad satika veca darbiedrini, teica, nu čau, kā tev iet vecā mīkla, vai ne? Un viņi kaut ko tikpat kreptīgi atpakaļ atteica. Ja? Bet Pāvils saka, izmēziet veco raugu, lai esat jauna mīkla, vai ne? Jūs taču esat neraudzēti, jo arī mūsu pāsā jērs ir par mums upurēts Kristus. Tad svinēsim svētkus ne ar veco raugu, ne ar ļaunumu un netikumības raugu, bet ar skaidrības un patiesības neraudzētajām maizēm. Wow! Un īpašas problēmas Kristus miesai vienmēr ir sagādājusi šādas lietas, kas ir aprakstītas 1. Korintiešiem 5 no 8 līdz 11. Es jums rakstīju savā vēstulē, lai nebiedrojieties ar netikļiem. Pirmā sarakstā, kas ir vienmēr viena no vislielākajiem kreņķiem Dieva draudzē sagādājas, ir netiklība, un visi apustuļi to uzsver. Es jums rakstu savā vēstulē, lai nebiedrojieties ar netikļiem. Ja? Nebiedrojieties. Es nedomāju vispār ar šīs pasaules netiklējiem vai mantraušiem, vai laupītājiem, vai elku kalpiem. Tad jau jums vajadzētu aiziet no šīs pasaules. Bet es rakstīju jums nebiedroties ar tādu brāli, kas gan saucas par brāli, bet patiesībā ir netikls, vai mantrausis, vai elku pielūdzējs, vai zaimotājs, vai dzērājs, vai laupītājs, ar tādu jums nebūs kopā pat ne ēst. Netiklība, mantrausība, laupīšana, zakšana, elkkalpība, zaimošana, ļaunrunāšana, alkohols, tam līdzīgas lietas,
tām visām vajadzētu būt mums svešām pat pēc nosaukuma, pat pēc vārda. Ja? Un tas ir tas, kā mēs nākam Dievu priekšā. Un tas ir tas, kā mums būtu jānāk Dievu priekšā. Un es saprotu, var gadīties kreņķi, bet kreņķos nevar dzīvot. Amen? Nevajag dzīvot kreņķos. Amen? Nevajag. Un tā mēs nākam Dievu priekšā. Un tas ir tas veids, kā mēs nākam uz draudz, kā Dievs aicina mums nākt, tuvoties un arī svinēt. Un tā ir brīnišķīga lieta. Draudzes priekšā. Draudzes priekšā. Kā nākt uz draudz un kā to svinēt. Nenāciet tukšām rokām. Mēs bijām gana labs piemērs. Nezinu, vai Pāvils tieši to bija domājis ar pienu un medu un rozēm, bet mēs neatnācām pie jums ar tukšām rokām. Es dzirdēju, ka Āfrikā, kādreiz Dereks Princis stāstīja, viņš bija misijā Āfrikā, kāds 5 gadus Kenijā, un tur bija trūcīgi cilvēki, un viņiem nebija tāds jēdziens kā naudas. Un viņi nesa savas desmitās tiesas, savus ziedojumus, brīvprātīgās dāvanas, cāļos, olās un vēl kaut kā. Un citreiz, un viņi, ziniet, afrikāņi ja vispār tur to dara tādā mums neierastā stilā, un teica, un te visa priekša klukstēja, blēja, māva, un reti kāds arī iekāp olās, vai ne? Bet tās bija, tie bija viņa pienesumi, un viņi to bija satvēruši visā sirsnībā. Ziniet, man ir kārdinājums tiem, kam jums ir lopiņi, un jūs esat gatavi viņus atdot, kādreiz atnākt uz draudzi, un teic, šeit ir mans ziedoklis, šeit ir mans upurs, vai ne? Īpaši grūti būs tiem, kam ir sporta zirgi, vai ne? Jo tie ir ļoti dārgi. Neņem personīgi, vai ne? Es vienkārši zinu, ka tādi te ir. Un iedomājies, tas būtu dievkalpojums, kurā būtu garantēta 100% bērnu uzmanība. Amen. Ja, viņš nevarētu dabūt tev uz vienu svētdienas skolu. Sēdies upuri mugurā un jāj uz svētdienas skolu. Ja? Bet nenāciet tukšām rokām. Un es ticu, un es esmu ļoti daudz mācījies no dažiem no jums. No dažiem no jums īpaši. Ja, nesaukšu vārdā, lai, kā saka, lepnības dzelksnes nedzeļ vai kā savādāk. Bet, kad... Nenāciet nesagatavojušies, nepiedomājuši, nenāciet bez pateicības. Un pilnīgi droši es varu pateikt arī, jā, nenāciet arī tādā veidā, nu, kad jūs neko neieliekat tā kunga šķirstā. Tiem, kas tagad satraucās, kad man nav. Okay, man nav naudas, tā tad es draudzēnēs vajadzīgs. Neļauj, lai vēlns tev to izspēlē. Ne pa to ir runa. Vienkārši, ja tev ir ko dot, ja, esi sagatavojies un centies nākt vienmēr, lai tev būtu ko dot visos iespējamos virzienos. Ja tu esi sezonā, kad tev nav, tas nav par pārmetumu, tas nav par kreņķi, bet tā kā Dieva gars vada, jūs esat ievērojuši, jo vairāk tev svētais gars pieskarās, jo tu esi dāsnāks. Es nezinu, kā jums. Manā dzīvē tā ir. Un es skatos apkārt cilvēkiem, kuri ir vieni no visdodošākiem cilvēkiem, kurus man ir bijis gods pazīst. Es zinu, ja kāds ir dodošs, viņš ir vienkārši svētā gara pilns parasti. Ja? Tā kā svētam garam un dāsnumam ir vistiešākā saite. Ja? Un vēl viena lieta, iespējams, kas ir vissvarīgākā, un tad jau arī neapgrēcinēsies ne pret došanu, ne pret ko citu. Nenāciet tukšām sirdīm. Nē, ja tev ir tukša sirds un tev vajag uzpildīties, protams, tā kunga nama durvis ir vaļā, bet šī ir pamācība draudzē. Nu, centies nenākt ar tukšu sirdi. Centies nenākt tā, kad un nesaklauš šajā vēstījumā atkal, piestāsies nelabais, Pauls teica, man šodien ir grūta, tukša sirds, es nedrīkstu nākt Jēzus vārdā, šīs domas,
pa turienu ienāca un tur jau viņš ir prom. Amen. Nu, teica daži, ka šim dzosmam cīnījās, vai ne? Un Dievvārds saka 1. Korintiešiem 14:26, ja, kā tad nu būs, brāļi, kad jūs sanākat kopā? Katram ir kaut kas, vai psalms, vai mācība, vai atklāsme, vai mēles, vai mēļa izskaidrošana, viss, lai notiek celšanai. Un es zinu, un es, kā jau es arī teicu, es esmu ņēmis no kādiem no jums piemēru, ko arī privātās liecībās un sarunās man ir teikuši, nu kā, bet nu, es taču eju uz draudzes sapulces un kaut kā es piegatavojos, un lai kāds nav bijis tas dienas skrējiens, es tomēr pielūdzu Dievu, es piesaucu viņu, es kādu rakstvietu meklēju, vai pravietiski palūdzos, vai garā palūdzos, vai kā savādāk, ja? Un es kaut ko saņemu. Jūs saprotiet, tas ir tā kā, jūs nākat uz draudzi un uzklājat zviedru galdu, vai jūs atnākat katrs ar savu groziņu. Un iedomājieties, kas tas pa groziņi, ja jūs būtu pilna draudze un būtu tikai trīs sausmaizītes, ja, nolikts. Jeb kā parasti visi pērk kaut kādu tur, nu kas tur ir, kad nav sarunāts savā starpā, ir 19 vīno kilogramu, ja, visi ir arbūzes atnesuši un kaut kādu sieru vai baltmaizes sapirkuši pa fikso, ja. Bet katram taču kaut kas ir, ko dot tā kunga draudzē. Un 2. Mozes 34-35, svētais gars ir sacījis šādi, bet kad Mozes gāja tā kunga vajag priekšā, lai ar viņu runātu, viņš noņēma apsegu līdz savai iziešanai, un kad viņš atkal iznāca ārā, viņš runāja uz Izraēla bērniem, kas tam bija pavēlēts, un Izraēla bērni redzēja, ka Mozes vaiga āda spīdēja. Un Mozes aizklāja ar apsegu savu vaigu, tiekams tas gāja ar viņu runāt. Un galvenā doma ir šāda. Ja ik viens no mums, un paņemiet to kā pamudinājumu, ja? Ja ik viens no mums pavada personīgo laiku ar Dievu. Ok? Mēs sākam spīdēt. Mēs sākam spīdēt. Kādam tā ir varbūt blāvāka gaismiņa vai spoža maza gaismiņa, kādam tā ir varbūt lielāka gaisma, bet fakts ir tāds, viņš sāk spīdēt. Katrā ziņā garā. Un reti šis gara spīdums parādās kur? Vaigā. Vaiga spīdumu var dabūt divos veidos. Viens ir, kad tu daudz ēd, dzer pienu un med, ko tas kungs tevi sagādās. Arī tā var vaidziņu uzspīdināt, bet, kad tu pavadi laiku ar to kungu, tu nāc un tu sāc spīdēt. Un tagad iedomājieties, es domāju, Dievs sirdī, Dievs sapnī, tas ir tas virziens, uz ko vajadzētu iet, ka tad, kad mēs sanākam kopā, tu pasaki, ok, es arī šo to paņemšu no viņiem, nu, no draudzes. Jo mēs dodam un ņemam, svētījam un tā tālāk, bet es gribu spīdēt. Ja? Es gribu spīdēt. Es gribu kaut ko aiznest. Es gribu piedalīties kopējā talkā. Un tagad ienomājieties, visi jūs spīdēt tam kungam. Visos jūsos manifestēt taisnība, miers un prieks svētajā garā. Amen? Nevis tur divu svētā gara ķert, smējās, visa zāle no kātiem nosti, vai ne? Un prieka izpausums, protams, ir dažādas. Vai nebūtu fantastiski, tas būtu vienkārši fenomenāli. Ja? Vai es tur gribu būt? Es gribu. Vai tu tur gribi būt? Ticu, ka jā. Un ja ik viens nes uz sevs šo spīdumu, iedomāties, kādu gaismu draudz ir pilsētā. Un ja ik viens nesīs uz sevs Dieva godības gaismu, cik viss gaišs un spošs, un cik ļoti, ļoti grūti būs jel kādai tumsai operēt. Tā ir. Tur, kur ir gaisma, tur tumsa bēg. Un es esmu ievērojis, kad var būt vistumšākā nakts,
Es 2 gadu atpakaļ biju ziemas peldē vētrainā rītā, 6 no rīta, decembris vai janvārs, un es gāju galvas lukturīt. Nē, tas nav normāli. Ja? It īpaši ir vētra, un tu var aiziet. Bet es tur tā, nu, drošībā. Bet ko es gribu pateikt? Putens, sniegs, viļņi, ledus. Atnāciet kādreiz 6 no rīta peldē vētrainā jūrā. Jūs ļoti labi sapratīsiet, par ko ir runa. Bet tu ieslēdzi to lukturu uz galvas. Nu, var ar rokām man bija galvas. Un uzreiz tums, ko dara? Izklīst. Labāk var redzēt vētru. Kļūst vēl biedējušāk. Patiesībā var redzēt, ka nav nemaz tik traki. Un 2. Korintiešiem 3:17-18 ir stāv rakstīt šādu vārdu. Tas kungs ir gars. Kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Bet mēs visi, redziet, tas ir ikviena individuāla atbildība, visi atsektām sejām. Dievu godību redzētam kā spogulī, topam pārvērst viņu pašu līdzībā no spožuma uz spožumu. Kas to dara? Tā kunga gars. Un visbeidzot, atminēsimies kā par sadraudzības gaismas svarīgumu. Un kādā veidā tā tiek panākta. Ir divi veidi, kā uzspodrināt lietas, ja nav klājies labi. Un viņi ir tik vienkārši un tik nepatīkami daudziem no mums. Pirmkārt, tā ir grēka atzīšana Dievu priekšā. Ok, es un Jēzus aizēju savā kambarī. Vislabprātāk es ar Jēzus pavadu laiku kambarī, kad man jāsūdzi grēki. Jo neviens, es aizēju, aizslēdz durvis un neviens cits neredz. Un es izskratu tam kungam savu sirdi un ir labi. Nevienmēr. 1. Jāņa 1:9, ja, bet pirmkārt ir jāatzīst grēku viņu priekšā. Ja atzīstamies savos grēkos, tad viņš ir uzticīgs un taisns, ka viņš mums piedod grēkus un šķīst mūs no visas netaisnības. Tātad šis spēcīgais vārdiņš, ja. Atceros Agrs uz Lankēviču reiz stāstīja par tādu vecu vīru. Es saprotu, ka viņa teoloģija varēja nebūt perfekta, bet viņš bija ļoti efektīvs aizlūdzējs. Viņš ir mūžībā vecais vasaras svētks, ja? Cietais tips. Un viņam vienalga katru reizi, kad viņam paprasīja, aizlūdzu man, vajag dziedināšanu vai smaga sirds, viņam pirmā frāze bija, grēks žēloja. Un nepatika viņš. Nu, likās, nu, vecais naftalīns reliģiskais, jā. Nu, lietas mier. Nu, va tad viss, ko viņš māk, grēks žēloja. Bet neskapēc. Vienmēr bija 100% dziedināšanas pie šī vīra, vai ne? Un viņš nemaz pat tevi nelūdz, ja grēks nežēloja. Un ziniet, zināmā mērā, lai neteiktu ļoti lielā mērā, lai neteiktu bravo, pamatmērā, tas ir pareizi. Tas ir pareizi. Tas ir pareizi, jo ir jātiek galā reizēm ar grēka sakni. Un kāda jēga apziest brūce virspusē, ka izrādās, ka tev antibiotikas tur jāpēda kilograms. Ja? Tas ir līdzība. Mums nepatīk ēst antibiotikas, ja? Un skatieties, ja atzīstamies Dievu priekšā, kāds viņš ir? Uzticīgs un taisns. Un nav brīnums, brāli mās nav brīnums, ka ja mēs neatzīstamies, tad ļoti bieži tas kungs mums liekas neusticams un ar savām prasībām netaisns. Es to saku no savas sirds, es to saku no savas dzīves, es to saku no savas pieredzes ar sevi un darbā ar cilvēkiem. Un jūs zinat, ka tā ir taisnība. Un jūs droši kāds vientuši
vilks var pateikt. Āmen. Es zinu, ka Dievam ir prieks par šo vēstu. Un grēka atzīšana otrs veids ir cilvēku priekšā. Ui. Labāk es krīt, kā Dāvids saka, Dieva rokās nekā cilvēku. Tā ir? Tā ir, nekas jau nav mainījies. Ja? Atnāks kāds pie manis, izskatīs savu sirdi, TikToks, Instagram, Facebooks un mans privātais YouTube kanāls par to runās. Laikam nebija smieklīgi. Labi. Es nezinu. Varbūt kādam tā arī nav. Bet tā doma ir to, ko saka Jēkabs 5:16. Izsūdziet cits citam savus grēkus un aizlūdziet cits par citu. Un ļoti bieži mums gribas izlaist pirmo daļu. Ja? Ļoti bieži mums gribas izlaist pirmo daļu un vienkārši davai aizlūksim cits par citu. Bet es saku, izsūdziet cits citam savus grēkus un aizlūdziet cits par citu, ka to pat dziedināt. Daudz spēja taisnu cilvēku lūkšanu darbodamies savā spēkā. Jūs ziniet, no pieredzes, draudze, šitas ir ekstrā līmenis, kā iziet svētībās. Ir bijis tā, ka cilvēki nāk uz aizlūkšanām, nu tur, vienalga, nometnēs vai dievkalpojumos. Un cilvēkiem, jā, Dieva gars kaut ko ir darījis, Dieva vārds kaut ko ir darījis. Un tad saka, ok, pasaka tikai savu lūkšanu vajadzību. Vai arī nesaka neko. Ir divi veidi, kā aizlūkt. Stāv klusis garā lūkšu par tevi un kaut ko samanīšu, vai arī divos vārdos pasaka, kāda ir tava problēma. Un tas, ko es esmu piedzīvojis, un tas nav pārmetums, cilvēkiem sirdis ir pilnas. Un aizlūkšanas vajadzības vietā viņi sāk kratīt sirdi, vismaz daļa no viņiem. Nu, tie, kas esat bijuši aizlūkšanās, jums noteikti vajadzētu nu, to bijis piefiksēt. Un tad viņi stāsta, ka kaut kāda kreņķi tur ir bijusi un ir smagi ar to un to un to, un sāk sūdzēt citu grēkus. Viņi sajaukuši tikai vienu vārdu. Ko tad cilvēks tik daudz sūdzas savas dzīves laikā? Labāk sūdzēsim ik viens savus grēkus. Un ja mēs sūdzēsim vairāk savus grēkus, mēs būsim pazemīgāki Dievu priekšā un cilvēku priekšā. Un tāpēc Jēkabs arī saka, ja, sūdzēsim citam savus grēkus un aizlūdzēt cits par citu, ka to pat dziedināt. Daudz spēja taisna cilvēka lūkšana darbodamās savā spēkā. Kāds ir taisnas cilvēks? Tas, kurš ir izsūdzējis grēkus. Tas, kurš ir pats atzinies kaut kādos kreņķos. Un ziniet, ar grēkiem ir interesanti. Protams, ka viņiem ir interesanti, ja? Citādāk jau negrēkot. Bet tad, kad tu izsūdz grēkus, Dievs tev piedod, un Dievs piedod man. Bet otra lieta, ka viņš arī šķīstī no grēka sekā. Un piedošana ir tāda, ok, es uz tevi vairāk neesmu apvainojies. Bet pirmīt dusmās, es, nu, viņš grēkojot, viņam zila acs ir. Un mirklī, kad es viņam piedodu, viņam pazūd zilums. Tā ir šķīstīšana. Ja? Slav Dievam. Es to nevaru, tu to tā īsti nevaru, Andrej. Ne? Bet Dievs to var. Visbeidzot, draudze. Ja? Kā nākt uz draudze un kā to svinēt? Kā lai nepiemin mīlestību? Kā lai nepiemin mīlestību? 1. Jāņa 4:8. Kas nemīl, nav Dieva atzins, jo Dievs ir mīlestība. 1. Jāņa 4:12. Dievu neviens nekad nav redzējis. Ja mēs mīlam cits citu, tad Dievs mājo mūsos, un viņa mīlestība ir mūsu vidū tapusi pilnīga. 1. Jāņa 4:16. Mēs esam atzinuši un ticam mīlestībai, kas Dievam ir uz mums. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā, un Dievs viņā. Un 1. Jāņa 3:18, šis ir ļoti spēcīgi,
tāpēc, ka prasa praktisku pieeju mīlestībai. Bērniņi, nemīlēsim vārdiem, nedz ar mēli, bet ar darbiem un ar patiesību, vai ne? Nebūsim tādi tikai, kas runā par mīlestību, kas esmu mīlestības, bauslības un likuma eksperti, bet arī, kas to praktizējam. Un tādas vienkāršas lietas Dievs atgādināja, kā nākt uz draudz un kā to svinēt. Un to visu jums sakot, es apzinos, ka es pats esmu gana tālu no pilnības, bet tas nenozīmē, ka Dievs mani un tevi neaicina uz pilnību. Un Gats pieminēja brīnišķīgu rakstvietu, ko es ļoti bieži esmu izcēlis, kad par šīm septiņiem ticības dzīves izaugsmas soļiem. Ja, savā ticībā parādiet tikumu, ja šis tikums ir domāts kā morālā ekscelence. Un patiesībā pirmais ticības auglis ir, ka tu spēji atšķirt, kas ir labi un kas nav labi. Kas ir Dievam tīkam un kas nav Dievam tīkum. Un tad tas viss attīstās, un tad dievbībā parādiet pēdējie soļi, brāļu mīlestību. Ja? Un tad, kad jūs esat pavisam izauguši, tad parādiet mīlestību, pilnīgu mīlestību. Un pilnīgu mīlestību mīl arī ienaidnieks. Amen? Amen. Es domāju, tas kungs, ja jau iedev sagatavēju vārdu, tad lai vada arī tālāk. No vārdu puses tas ir viss. Un ja jūs nevarat gadījumā atcerēties, ko es te šodien īsti jums sarunāju, atcerieties 7 nedēļas dienas, 365 dienas gadā. Uzstādiet sev uzstādījumu, ok, es izrulēšu cauri 7 dienām maksimāli tā, kā Dievs vēlās, bez rauga, bez liekulības, bez naida, bez ļaunprātības, un vienkārši piemet un skatās, un es jau nesaku, ka te viss cīnās ar kaut kādiem grēkiem un tām lietām, bet es domāju, ka mums visiem ir daudzējādā ziņā, kur pielikt. Amen? Kas ir izcils, lai kļūst vēl izcilāks? Kas ir viduvējs? Nu kā es? Drusciņi virs vidējā pacelies. Un kam ir pilnīgā kreņķī? No pilnīgi kreņķi ej uz kreņķi. Jā. Tas iedod cerību? Man iedod. Es vienmēr saku, ka mācekļa Jēzus Kristi bija kopā 3,5 gadus. Un viņi pamanījās pēdējā vakarā sastrīdēties savā starpā, kurš būs lielākais debesu valstībā. Ja tas jums nedod cerību, kas tad jums iedos cerību? Iedomājies, 3 gadus ar to kungu dienā nostaigājuši, un viņa dramatiskākajā, traģiskākajā dzīves dienas noslēguma priekšvakarā nevis tur stālu lūkšanā iemieg, vakarēdienā saplēšas, ja, plus vēl kungs noprevieto, ka aizliegs mani. Ja? Nu, ja tādiem cilvēkiem tā piedots un ir cerība, tad mums jau nu pa vieno jaunu mācību ar spēku. Labi, lūksim Dievu. Man patīk, ka jūs pasmaidat, bet esat 7 dienas, ja? Ēdat vārdu, neēdat viens otru. Ēdat vārdu. Un neēdaties vārdu dēļ. Ja kādam ir citādāk atziņa, tad lai tas kungs parāda. Debes Tēvs, paldies Tev par Tavu darbu, Kuldīgas draudzē. Paldies Tev, kungs, ka Tu viņus vedi uz apsolīto zemi. Kāda tā ir? Līdzībās runājot, tā ir zeme, kurā piens un medz tek. Bet, kungs, lai nekavētos šis gājums un šī ieiešana notika vēl veiksmīgāk, vēl ātrāk. Es ticu, kungs, ka Tu ikvienam sūtīji arī šo vārdu. Un droši vien jau arī papildus runā sirdī,
kad katram ir savu artavu pieliekam, katram ir savu cenšanās pieliekam. Un Devis Tēvs, droši vien, ja mēs pazemīgi un salaust izpētam savus ceļus Tavā un arī cilvēku priekšā, droši vien jau nevienam necelsies roka paņemt akmeni un mest kādam, cik pilnīgs viņš būtu un nebūtu gadījies kāds kreņķis. Paldies Tev par Tavu pacietību, kungs. Paldies Tev par Tavu žēlstību šajā vietā jau 16, un droši vien tas ir drusciņi pat vairāk nekā 16 gadus. Paldies Tev, Debes Tēvs, par ikvienu, kurš uzticam šeit ir kalpojis. Debes Tēvs, paldies, ka Tu pateicību parādā nepaliec. Es saprotu, kungs, ka mēs esam aicināti kalpot, izējot no mīlestības un paklausības un draudzības pilnām attiecībām ar Tevi. Un tomēr Tu esi arī tas, kungs, kas atmaksā un dod algas. Paldies Tev, kungs, kad lielu daļu svētības mēs varam jau saņemt šajā dzīvē, bet to lielo godības vainagu Tu dosi viņā dienā. Un tāpat tas būs jānoņem no galvas un jānoliek pie jēra kājām. Cik visi brīnišķīgi, kungs, tiešām. Paldies Tev par šo vietu, paldies Tev par šo teritoriju, paldies Tev par šiem cilvēkiem, paldies Tev par draudzi. Un Debes Tēvs, es Tev lūdzu, lai ar Tavu žēlastību, lai ar Tavu spēku, ar Tavu gudrību un arī pazemībā sekojot Tev, šai draudzei, šai vietai, šīm eļas lukturim, ja, lai tiek pieliet svaiga eļa, lai vēl vairāk ir to, kas grib degt un kas grib saistīties kopā ar citiem un kas grib mācīties, kā tas ir būt par vienu miesu un kā tas ir, kā sastrādāties dažādiem kauliem, cīpslām, muskuļiem, un kad beigās pareizi saprotot Tavu gribu, Debes Tēvs, ka visa miesa funkcionē vienkārši tam kungam par godu, un šai miesai, šim ķermenim, galva ir Kristus Jēzus. Paldies, paldies, kungs Jēzus, ka Tu vienmēr esi skaidrā, paldies, kungs, ka Tu vienmēr vada mums pie skaidra ūdens, pie skaidras saprašanas, sirdsapziņas, neraudzētas dzīves, neraudzētas maizes kā mācības. Paldies Tev, kungs, un pateicos arī, ka Tu negribi, lai no mūsu mutēm nāka divējādi vēstījumi vai kā svētība un te atkal kaut kur kā dzēlība vai lāsts vai ļaunrunāšana, kungs. Paldies Tev, ka mēs varam stingri izšķirties būt par sāli, par gaismu un jā, nākot uz draudzes, ka mēs nākam Tavā priekšā, mēs zinām, kura priekšā mēs nākam, jo savā veidā tā ir tāda kungs parādīšanās daudz lielākas godības priekšā, jo te taču sanāk visa Tava miesa. Tās ir liels apjoms, tas ir liels notikums, tās ir liels svinības, tās ir liels lietas. Paldies, kungs. Paldies, kungs. Un Jēzus vārdā, es arī, kā apustuls Pāvils savā laikā teica, Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un svētā gara sadraudzība, lai ir ar jums. Mūžīgi mūžos. Āmen. Esiet sveicīti, draudz, lai tas kungs jūs iepriecina, paceļ un iepriecinēt un paceliet viens otru. Un kā Āfrikā saka, aleluja! Āfrikāņi saka to visi un skaļāk. Aleluja! Āmen! Pārsitāt no pat Ugandi. Jā. Mums ir iespēja tagad bagātināt to svētu galdu katram ar to savu liecību. Liecību laiks. Esat aicināti, būtu ļoti lieliski, ja mēs tā kompakti viņus varētu, es pieļauju, ka vienkārši būsim daudzāk liecinātāji, vienkārši tāds kompaktāk un varēsim labāk iekļauties kādā laika nogrieznī. Tā kā uz priekšu. Ātra iedrošinājums Paulam un draudzei. Jā, vakar man tā doma ienāca jau prātā, un šodien pirms Paulas kāpus skatos, man tā doma atkal atnāca, vienkārši es biju kaut kur to jau dzirdējis, un
no kāda vēsturnieka, tā kā teologa, kurš teica, ka kādreiz draudzē, kad nāca kopā, tad tā atbildība par to, kāds būs dievkalpojums, kāds būs sapulcs, bija draudzes locekļu sirdīs. Tā kā, ka es nākšu, man jābūt ar sagatavotu sirdi, man ir jābūt nožēlojušiem grēkiem, man ir jābūt tā kā gatavam, un ka nebija nekāds fokus uz to, kas būs priekšā, kas runās, kas teiks vārdu vai kas slavēs, bet kā tā atbildība par dievkalpojumu bija draudzei. Un kad tas gadiem ejot, tas kaut kā samainījās, un es ticu tā nepareizi samainījās, kad palika, ka viens sludinātājs ir priekšā, un visi nāk un klausīsies, ko viņš šodien runās, kā šoreiz būs dievkalpojums. Un tagad ir parādījies arī slavēšana tādā, kā centrā, vai ne, kad nāk, kāda būs slavēšana, kā tad būs, bet kā tas ir, es ticu, ka tāds aicinājums mums no tā, atgriezties pie tā, ka mēs tiešām nākam katrs ik viens, kad kāds būs dievkalpojums, tas ir atkarīgs no manis personīgās dzīšanās pēc Dieva, no tā, kā es nākšu sagatavojies uz dievkalpojumu un paldies par vārdu, un tas tiešām bija man, protams, es ticu, es to stvaru personīgi, kad Dievs man to runāja, ka tas man ir jādzird, un varbūt vēl kādam arī tas kā iedrošinājums, jā, tā kā paldies Paulam un Dievam. Aizpagājušo piekdienu es darbā uzkāpu spēcīgu uz naglas virsu, sarūsējuši, protams. Un sestdien es aizbraucu ar sievu, braucam uz Kuldīgus, to pasākumu, kas bija dārzā. Un pa manim aizlūza gan Anda, gan Ginta, jo diezgan spēcīgi es skliboju. Un vakar pusē man vispār kā, jo bija diezgan, visu dienu nostaigājies. Un svētdien es arī lūdzu Rīgā zilo krustu, lai aizlūdzu pa manīm. Un pirmdien, paldies Dievam, man galīgi nekas nebija. Nebija jūtas, ka būtu kājas atverta. Paldies Dievam. Sveika, draudze. Es esmu iznākusi, jo visu gods un slavu vienīgi Dievam un spēks, ja? Un tā, Dievs man uzrādīja sirdī tādu lietu, kas man bija jādod Dievam. Es to pati, nebūtu iedomājusies, jo Dievs ir tas, kas, svētais gars, kurš mums arī māc un tā. Un tā lieta ir spītība, un es kaut kā biju iedomājusies, nevis pat iedomājusies, kaut kādas melus paņēmus par patiesību, izrādās, varbūt kādam vēl nodar, izrādās tā ir slikta īpašība, jo man likās tā, ja es kaut kā saspītējos un sev aizstāvu tādā veidā, ka tas ir labi, bet izrādās, ka tas nav labi, tāpēc, kad tu sāpini sevi, tu sāpini citus, un izrādās, ka tas ir bērnībā bijis, kad tā kā autoritāte ir vecākiem, tāpēc domāsim, ko runājam par saviem bērniem. Un ja vecāki saka, ka bērns ir labs, ja vecāki saka, ka bērns ir mierīgs, pacietīgs, viņš nespēja izšķirt, kas ir labs un kas ir slikts. Un arī, ja vecāki vai kādi pieaugušie pat saka, tu esi spītīga, tu liekas, labi, ja viņi tā saka, tad tā ir, bet jā, izrādās, ka tas tā nav. Un atdodam visu lieko Dievam un atzīstam, lūdzam piedošanu un Dievs tīra, mazgā, šķīstī un visu slavu Dievam. Amen. Amen. Kaut kādu laiku atpakaļ, es nezinu, vairākus mēnešus atpakaļ, pavadot laiku ar Dievu un lūdzot un lasot vārdu, kaut kā ļoti uzkrītoši, man tā nāk katru reizi, nāk vārds, ka Dievs svētī tavus bērns, Dievs svētī tavus pēcnācējus, bagātīgi svētī un tā tālāk. Un es domāju, amen. Bet es sāku ievērot, ka tas ļoti uzkrītoši daudz katru reizi, kad es lūdzu tādā savā laikā ar Dievu vai lasu vārdu, atkal man tas vārds dažādās vietās un
nu neko, nu slāv Dievam, es pasakos, bet nu nekas tāds jau, nu tā kā nav. Un tad pienāca kāds brīdis, sāk tuvoties brīdis, kad mūsu meitā Estere jāpārceļās uz Rīgu, un pēkšņi dēls izdomā precēties, un trešai meitai arī tur dažādas izmaiņas skolā un nevar izlemt, un es sāku just, kad es tā raizējos, es lūdzu un dzentās raizes un rūpes projām, bet es nākamā rītā pamožos un es atkal raizējos. Un no es sāku domāt, bāc, bet es tā pilnīgi apzinos, ka es rūpējos un raizējos. Un man liekas, es simtiem reižu runājot ar māsām īpaši, es teiku, atdod tās rūpes raizes Dievam, atdod, man liekas, ak mūžu, bet kā lai atdod? Kā lai atdod? Un es atkal sēžu un lūdzu un saku, Dievs, es atdod visu savus rūpes un raizes Tev. Un pamožos no rīta, un atkal viņš tur ir. Un tad es atcerējos, ka Dievs man tik daudzas reizes dažādās Bībeles vietās deva to vārdu, ka viņš svētīs bērns, jo es zinu, ka tās bija rūpes un raizes par bērniem. Kādas daudzas lietas jau ir atrisinājušas, paldies Dievam, bet ir vēl, protams, kādas, kurām ir, nu tādas lielākas kaut kādas tur, kā kur dzīvos un kā iztiks un kā tur būs un kā tas viss būs, tad, kad bērniem jāiet ir no mājām projām, tad drusciņi vairāk tās raizes ir nekā, kamēr viņi ir pie tevis. un jā, Dievs, protams, ir uzticams. Dievs ir uzticams līdz burtiski pēdējiem brīdim viena no tādām lietām, ko Dievs atbildē, bet es piefiksēju, ka pēc man tas vārds iepriekš bija vajadzīgs tik ļoti daudz, lai es tagad atcerētos, kad viņš jau teica, ka viņš gādās, viņš teica, ka viņš svētīs, viņš teica, ka viņš bagātīgi svētīs, bet to tā kā paturēt bija tik grūti. Man likās, nē, nu es jau tā nedaru, es jau tik ļoti neraizējos. Bet, nu, Dievs zināja to manu dvēseles stāvokli, kāds viņš būs, es pati par to brīnījos, bet vien tāda ātra lieta, kas bija interesanti, kā Dievs atrisināja un tā kā apstiprināja arī kādas lūkšanas. Mums Esterei jāpārceļās uz Rīgu, bija viņa iestājās universitātē un nav kur dzīvot, un mēs jau kopš vasaras sākuma meklējam viņai, kur dzīvot. Un es varētu laikam būt jau par nekustamā īpašuma aģentu, es zinu, kā tas tagad darbojās vai nedarbojās. Un lūdzam lūkšanu vakaros un vēl tur ar māsām. Paula mamma vienā reizē, viņa saka, man liekas, ka viņai tas, tā vieta, kur dzīvot, būs pēdējā brīdī. Es domāju, es jau pirms mēneša domāju, ka ir pēdējais brīdis, bet nu labi. Pēc tam vēl kaut kāda bija nedēļa vai divas pirms viņai jau jāpārceļās uz Rīgu. Un vēl viena māsa lūdz par viņu un saka, nu, Dievs, pat ja pēdējā brīdī, un man tie vārdi, tas pēdējais brīdis, man liekas, nu, kad vēl 3-4 dienas līdz skola sākās un nav kur dzīvot. Estera dabuja ievācās dzīvoklī ar savām mantām dienā, kad sākās lekcijas. Es domāju, jā, tas točne ir pēdējais brīdis, bet man likās, man jau tas pēdējais brīdis likās jūnijā jau. Bet Dievs bija uzticams, un es ļoti piefiksēju tos vārdus, ko māsas lūdz, tas pēdējais brīdis. Nu, kaut kā no visas lūkšanas viņas man tie vārdi izcēlās, un tik ļoti negribējās to domu, ka tas būs pēdējā dienā, kad nu viss jau jābūt jau ir skolā, bet Dievs ir labs, viņš nenokavēja, viņš neko nepavilka garāk, un Dievs svētī mūsu bērnus, protams, un apstiprina savu vārdu, bet ievērojiet, ja jums kāds vārds ir, nu, tā kā uzkrītoši, un jums neliekas aktuāli tas tajā brīdī, tad, nu, kaut kā viņi ielieciet tā ļoti, ļoti kabatā un prātā un turiet, jo varbūt rīt tas būs. Varbūt tas būs parīt, bet Dievs tā kā gatavo. Paldies. Labdien visiem. Šajā rītā es klausījos pašu iesākumu pirms Dievs lēšanas, un man iepatikās
šis vārds, ko teica Iveta, ka mums ir jāskatās uz Jēzu. Ne uz šīs pasaules grūtībām, bet uz Jēzu jāskatās. Un kā tad skatīties? Kā tad mums skatīties? Un tad es tā īstās vārdos pateikšu tikai to, kad kur tad viņi var redzēt, kurā vietā viņi var redzēt. Ir jau cilvēki, kas redz Dievu, redz Jēzu, redz Svēto Garu, ierauga, viņam atklājās kaut kā. Nu, tas ir ļoti reti gadījumi, ne? Bet patiesībā, kas ir Kristus? Tas ir Dieva vārds. Tas ir Bībeles lasītais vārds. Un viens ir, ka mēs skatāmies uz šo Dievu vārdu un ieraugam tur sevi. Oi, man jābūt tādam un tādam, kā lai es tās būtu. Nu, jā, kungs pārveido mani, kungs. Bet otrs ir, ka es skatos, ka tas ir Kristus. Kristus, Dieva vārds, atlāja pašu Kristu, kas viņš ir. Un tikai tad, kad mēs lasīsim šo Dieva vārdu, kā un raudzīsimies uz Kristu, spoguļoties Dieva vārdā, kā jau mācītājs Pauls pieminēja, tad mēs tapsim pārvērsti no spožuma uz spožumu. Nevis, ka mēs lūksim, lai Dievs mūs pārveido no spožuma uz spožumu, bet kad raudzīsimies uz Dieva vārda, kurš spoguļosimies, tas ir, redzēsim tajā vārdā Kristu, kāds ir Kristus. Un tad Dievs mūs pārmainīs viņa paša līdzībā, Svētais Gars. Ja? Tā saka Bībele par šo pantu, 2. Korintiešiem 3.18. Ja? Viņa paša līdzībā. Paldies. Labdien visiem! Es gribu ļoti, ļoti pateikties Dievam par ļoti lielu žēlastību. Ir lietas, kas, un es esmu ļoti pateicīgi par Svēto Garu, ka viņš dod atklāsmes cilvēkiem, kalpotājiem, un katrs kalpotājs kalpo ar savu dāvanu. Mūsu dzīvēs un mūsu mājās dažkārt ir kādi priekšmeti, kurus mēs neapzināmies, ko viņa nes līdz sev. Tur var būt lāsti, tur var būt ļoti daudz lietas, ja, bet mēs to neapzināmies. Viņa ļoti tā neitrāla lieta varbūt. Un gadījās tā, kad es šad un tad paklausos otrdienās, to jau viss zina, Paula Bībeles studijas. Un interesantākais bija tas, kad es tā kā tajā dienā nebiju domājums klausīties, bet kaut kā mudināta es ieslēdzu datoru un es notrāpju vairāk kaut kur uz beigām jau. Un bija jau tuvu lūkšanai, kad brālis redzējumā saka, es redzu gredzenu. Un momentā Dievs man nostādīja priekšā, acu priekšā to gredzenu, kas man kaut kur stāvēja, par kur es pilnīgi biju aizmirsusi. Es pat biju aizmirsusi, ka tāds vairs ir pie manis. Kas man viņu dāvināja, to es patiešām arī nezinu, kas man viņu devais arī nezinu, bet brālis atklāsmē teica, ka tas ir, kas nes līdzi kādu lāstu vai kādu, nu, protams, vai viņš ir kādam novēlēts, protams, ne jau Dievam. Un es skaidri samanīju un es sāku meklēt, kur ir tas gredzens man, un es viņu atradu, es pat nezināju, kur viņš ir. Slava Dievam, es sapratu, es tajā pašā vai vakarā es viņu ņēmu un vienkārši sāku dauzīt, jo viņš ir jāiznīcina. Un interesantākais ir tas, kad, jā, un, svētā, un es arī lūdzu, es atteicos no lāsta gara un nepateikšu tagad, kas tur vēl bija, bet vienkārši Dievu gars man deva, no kā atteikties un pasludināt Kristus. Kā teikt, arī uzvaru par to, kas varēja nākt caur šiem lāstiem manā dzīvē. Slāva Dievam, tas es to, te ir tas, cik svarīgi ir, kad kalpotājs katrs kalpo ar savu dāvanu. Un interesanti bija tas, kad to es biju dzirdējusi, ne no vienas vienliecības,
kāda priekšmeti, kas ir saistīti ar kādām okultām lietām, viņa tik ātri neplīst. Un es to, tas bija gredzens ar kaut kādu akmeni, un es, viņš pārplīsa uz pusēm, un tālāk viņš man neplīst. Nu, būtībā man viņš bija jāmet ārā, bet slava, slava Dievam, es esmu bezgal pateicīga. Alleluja, jā, slava Dievam par to. Sveiciens, man sauc Rainers, es arī varu nodot sveiciens no draudzes Vārds un Gars, kas ir Rīgā. Un es patiesībā pirmo reizi Kuldīgā Dievmājās, mēs ar sievu, kas esam Rīgā, mums ļoti patīk Rīgā iet uz Dievmāju diekalpojumiem. Un arī esam šeit trietā, man ir meitiņa Debora, kurai tūlīt būs 2 mēneši, iespējams viņa jaunākā šodien. Bet īsumā liecība un arī reizē lūkšana vajadzība ir par nesenu notikumu, kas bija vasarā. Mēs padzīvojām kādu laiku Uguņos, kas ir tāds mazs ciems, tur pie jūras, netālu no Mēsraga. Un mēs pieskatījām vecāku māju, un es vakaros gāju uz basketbola laukumu, tāds maziņš laukums, pamētāt bumbu. Un vienā reizē es mētāju, un tur bija vēl viens puisis, vārdā Rudolfs. Un viņš piedāvāja man pamētāt kopā, un man bija tāds, jā, kāpēc ne? Un mēs mētājām, un beigās mums bija tādas sarunas par dzīvi, un tās aizgāja par Dievu. Un beigās man bija tāds spēcīgs pamudinājums par viņu aizlūgt. Un beigās par viņu aizlūdzu, un īsumā man bija sitīgāši lūgt, lai Jēzus Kristus viņam pats atklājās personīgi. Un tad mēs satikāmies vēlreiz, un otrajā reizē man bija sirdī viņam uzdāvināt Bībeli. Un tur bija rakstīts vienkārši Rudolfam no Rainera, jo viņš jau ticēja Dievam no bērnības, bet viņš nekad nebija saslēdzis, ka caur Jēzu Kristu ir glābšana. Un pēc tam viņš pats viņam bija šī Bībele, viņš teica, vā, es nevaru viņu beigt lasīt tajā vakarā, kad viņu tik ļoti viņu ierāva iekšā. Bet tad notika kaut kas, kas nekad dzīvē man vēl nebija noticis, ne ar vienu citu, pa ko es biju lūdzis, jo viņš vēlāk braucot ar riteni mājās, viņš teica Dievam, nu Dievs, ja tu esi īsti, tad parādi to man. Un pēc tam viņš man uzrakstīja 5 no rīta ziņu, un viņš man ļāva šo ziņu padalīties, tāpēc es labprāt jums nolasītu, jo viņš redzēja sapni, un viņam sapnī parādījās Jēzus Kristus. Un es gribu nolasīt šo te sapni, ko viņš redzēja. Tātad, viņš man šo raksta 5 no rīta, un šā ziņa skan tā. Hei, piedod, ka rakstu šādā laikā, ceru, ka tev skaņa izslēgta, bet man bija nereāla pieredze. Tikko pamodos, sapnī redzēju Jēzu Kristu. Pa logu spoža gaisma, svēta dziesma vai skaņa. Nekad neesmu jūtis tik siltu un nereālu sajūtu. Kas izgāja cauri manai sirdī un visam ķermenim. Brīvība. Tajā brīdī visas problēmas, visas domas pazuda. Galvā tikai viena doma. Es mīlu Jēzu Kristu un Dievu. No tādas sajūtas uzreiz pamodos. Un tad vēl atmiņā palika, kad dodu istabas biedram to pašu Bībeli, ko man iedevi tu, un redzu viņa interesi. Un kāpēc arī ir lūkšana vajadzība? Jo viņš dzīvo Kuldīgā. Nu, Viņš šeit studē, mācās tehnikumā. Viņam ir 18 gadi, un es viņu esmu lūdzis un arī aicinājis viņu kaut kādus diekalpojumiem, bet viņš jau nav nereiz atnācis. Un varbūt, ja kādam būtu sirdī sakonektēt šo džeku, varbūt tas ir kāds cits jauns džeks vai jaunais pieaugušais, vai jebkurš cits, kuram ir sirdī varbūt kaut kā. Tā kā tā arī man lūkšana vajadzība arī par Rudolfu, ka viņš var pievienoties Kristus miesai un būt un nākt un vairāk iepazīt Dievu, jo es ticu, ka Dievam ir kaut kas īpašs viņa dzīvē, jo man likās, ka tikai tuvojos austrumos, tur varbūt musulmaņiem parādās Jēzus, bet šeit pirmo reizi puisim no Latvijas Jēzus Kristus viņa apciemo sapnī, un tas man bija ļoti īpašs, tā kā slavu Dievu un jā, lai lūksim par Rudolfu. Paldies! Tāda praktiska liecība. Mēs no šai piekdienā atgriezāmies atpakaļ no ceļojuma. Jā, Andrisa Karīna, Marsa Karīna un Kaspars ar Vitu, mēs ar Ivetiņu. Bija ļoti vērtīgs, bija ļoti svētīgs laiks. Vai mēs atpūtāmies fiziski? Nē. Bet vienalga bija tā vērts. Bet pēdējā brīdī mēs arī tur īrējām auto uz vietas. Un es to stāstu kā liecinieks, ka blakus stāvēja, jo mēs atdodot atpakaļ īres mašīnu, mums vēlējās piešūt bumbas pa 600 eiro.
un tas nav tur pāris eiro. Un līdz ar to mums skaidrs, ka mums lidmašīna atiet konkrētā laikā, jābūt ir lidostā. Mēs stāvam tajā laukumā, un Andrejs viņam uz viņu vārdu tās auto bija, viņš tur stāv pie lodziņa, Karīna pieiet klāt ar visu savu bagāžu, kas viņai ir vienkārši zināšanas un valodu un viss. Un viņas tur sāk tādu tā kā pacīnīties par to. Un ir skaidrs, ka nu, papīri bija parakstīti, ka mēs īrējam, un tur ir konkrēti uzskaitījumi, par ko ir pārkāpumi, ja mēs izdarām to un to un to. Un mēs sapratām, ka vienu tādu mazu lietu, ko mēs izdarījām, kas nebija paredzēta, mēs atbraucām uz salu, un pēc tam mēs atgriezāmies atpakaļ. Un tas bija paredzēts kā tāds, ko nevajadzētu būt, un tur sots bija kaut kādi pārdesmit eiro, līdz 80, nu kaut kas, nu, līdz 100 eiro. Var būt maksimums. Un viņš varēja palikt pie, šis vīrs pie sava. Mēs apkārt vispārējā, ko es redzēju, visi lūdzu, vai nu garā, vai tā ar prātu. Vienkārši staigā apkārt un lūdzu, jo mēs saprotam, mēs neko nevaram darīt. Viņš varēja ieslēgt tādu, šodien neko nevar izdarīt, es neko nezinu, vai būs vēl kaut kā zvaniet, rakstiet vēl kaut kad. Un visdrīzāk mēs būtu spiesti nu, samaksāt visu to naudu, jo tas ceļams jau tā, katram no mums nu, maksāja. Un brīdis tikai pagāja, un šis čels sazvanīja tomēr kādu uz vietas, jo viņi neatlaidīgi arī tā kā saka, ka nu, mēs nepiekrītam šim lēmumam, bet nu, no viņa puses arī varēja palikt tas pats. Es arī kā šeit ir rakstīts, un jūs saņemāt papīrs, jūs visiem ir nu, sūdzieties pēc tam vai kādā citā veidā. Un pēc brīža viņš kaut ko sazvanot, viņš nolika telefonu, viņš atvainojās pāris reizes Andrejam un Karīnai, kad ir kaut kāda lieta notikusi, un mums paprasīja 40 eiro, un mēs aizbraucām mājās. Tā ka tomēr no 600 uz 40 ietekmi, nu, tā starpība ļoti liela, un nekas cits jau netika darīts. Kā jau es teicu, mēs visi lūdzām, un viņi tur stāvēja un neatlaidīgi palika pie tā, ka mēs gribam tomēr savādāk, ka nu, nav īsti godīgi tā. Bet paldies Dievam, un arī pēc tam bija liecība uzreiz no tā laika, kamēr mēs lūdzām, ka viens no mums bija saņēmis, ka Dievs loka ķēniņu sirdis. Un Dievs visdrīzāk arī izlocīja tur tā ķēniņu sirdis, kad mēs arī lūdzām un pastāvējām uz to, kad mēs varējām nu, tiešām ļoti veiksmīgi un labi visu to turpināt un nofinišēt to visu braucienu. Tā kā paldies arī jums par lūkšanām, jā, lai Dievs svētī. Jā, varbūt pie tās liecības vēl klāt tādas niansīs, kad mašīnas noma uz to nedēļu bija kaut kāda 500, man šķiet, kā visu apdrošināšanu 570, kaut tātad līdzvērtīgi soda naudai, kas gribēja, ko gribēja piemērot par to, ka mēs izbraucām uz Horvātijas salu, kas ir Horvātijas teritorija, un atsevišķi pa to uzreiz maksājot būtu bijis kaut kāda 85 eiro tā summa. Par izbraukšanu uz salu, nu, ko vienkārši mēs tā palaidām garām, nepiefiksējām. Un arī man bija tā, ka vienā brīdī es saprotu, vienkārši es lūdzu, Dievs vienkārši, nu, piedod, mēs kļūdījāmies, ir mūsu vaina, un nav jau nekāda, arī Karina to viņam skaidroja, cik reizes mēs jau sakam, esam jā, vainīgi, bet, nu, ir taču kaut kāda mēra ir tam visam. Un es vienkārši saku, Dievs piedod, tu loki, tāpat tām arī ķēniņa sirds, tu maini prātus, tu maini, tu dari. Un tas vienkārši, iedomājieties, tas cilvēks, viņš dusmās vienbrīd bija gatavs dūri kaut kur zvelt, jo viņam likās, kad mēs kaut ko nesaprotam līdz galam, jo viņš 5-10 reizes atkārto, nē, ir tā visu, mans kolēģis jums izskaidroja, jūs paši esat vainīgi, jūs nepazvanījāt, jūs nepadevāt ziņu, ka dodaties ārpus, jūs esat vainīgi un viss, Un no manis prasa, nu, viņš saka savā vārdā, ka man ir no jums jāiekasē. Un viss, nav ne telefona numuru, nav nekā, ir tikai e-pasts, samaksājiet un attālināt, pēc tam varat cīnīties. Un vienā mirklī, no tāda cilvēka, viņš aiziet līdz, viņš no sākuma runā būdiņā, pēc tam aiziet līdz mašinai, nāk atpakaļ. Es ļoti atvainojos, iespējams, ka kolēģis jums nelīdz galam kaut ko izskaidroja, Esam, jā, mūsu vaina, ka tā nu, noticis ir, un ir tie 40 eiro. Nu, tas ir vienkārši nu, brīnums, jo cilvēks, kas ir dusmās, pēkšņi pāri, es vienkārši domāju, kā Dievs lietoja to otru cilvēku, kam viņš zvanīja. Kā tas Dievs bija tajā garīgā pasaulē, kad kāds viņam saka, klausies, paliec mierā, vai atvainojies, un atlaid viņus. Nu, Tas ir Dievs, un viņš ir uzticams. Vēl viena liecība tāda ātri par vakar.
Bellai bija draudzene atnākusi ciemos, un viņa arī sporto darās, un kaut kad sporta vingrošanā kāju, tā kā cīpslas, kaut kas tur apakšdaļā, tā kā samocītas, un viņai sāp. Un, ka viņa sporto, viņai sāp, ka viņa iet, viņai sāp, un Karina saka, mēs pa tevim arī pielūksim, un tā arī izdarījām, mēs viņai vēl prasu, pēc tam varbūt tās paprovē, pastaigā, kā ir. Viņa tā kustiņa tās pēdz visu laiku, un nav šitie neko nejūt, un neko nevar samanīt, un tas bija tāds iepriecinājums, ka Dievs vienkārši arī pie meitenes tā izdarīt, kad, jā, ka sajūt to, ka Dievs ir uzticams arī tajās lietās. Labdien! Es tā ilgi domāju, man nākt vai nenākt. Un es domāju, ka Dīvetiņa arī man māsa piekritīs, ka esmu atnākusi. Ir tā, ka Dīvetiņa ir Robertiņa slimnīcā, un viņa nevarēja šodien būt, jo viņa jau no pagājušās nedēļas beigām ir slimnīcā, jo viņam bija ļoti augsta temperatūra, pie 40, un sākās drūdzes, un viņas ielika nodaļā. Un vakar bija tā, ka es ļoti stingri runāju ar sātenes. Viņa zina ārēs, viņa zina ellē, prom no bērna, jo lai no kur, bet, ka bērnam uzbrūk, tas ir vissāpīgākais visiem. Un ļoti arī runāju vakar ar Dievu, ar Jēzu. Un naktī man bija sapnis, kur sapnī man teica, balss, sirdī atzīsti un ar muti pasaki. Un otrs teikums, kad man deva tādu plašķīti, bet ne man, bet deva plašķīti, un teica uzvelc jaunu. Un man gribējās uzreiz jau Iveta ierunāt ziņu tajā naktī, bet es uzrakstīju viņai no rīta. Un Ivetiņa, mēs pēc tam, kad mēs jau sazvanījāmies, viņa teica, kad dēliņš jau ir pieņēmis Jēzu, viņa vagrāk bija runājuši, viņš ļoti, ļoti tic Jēzum, un viņš ar viņu ir sadraudzībā. Un saka, bet es vienmēr kaut kā arī sev tā kā atgādinu vēlreiz no jauna sevī. Un viņa arī ar dēliņu pārunāja atkal, un viņš atkal pieņēma, viņa vēl atzvanīja, viņa saka, mēs vēlreiz izrunājām, un viņš atkal pieņēma, bet viņš atkal man Ivetai stāstījis bija, ka viņš pa nakti redzēja sapnīti, arī tajā pašā naktī, kad es uz šajā naktī, ka viņa laukā ar saviem draugiem spēlējās, tur bija meitenīte un vēl viņa labākais draugs, un pienāca viņam sētā klāt kāda meitene un prasīja, vai jūs pazīstat Jēzu. Un viņš teica, jā, viņš pazīst, bet tie pārējie bērni tikai nezināja. Vai jūs zināt, kas ir kristības? Un Roberts teica, jā. Un tad Iveta man teica, un zini, un Roberts man šodien pateica no tā sapņa, es esmu kristīts, es sapnī esmu kristīts. Un mani pārņēma tāds miers, un es Ivetai teica, un iedomājies, kā tas viss ir sanācis kopā, tie mūsu sapņi, un kad mūsu abus ar Roberta ir uzrunājis Jēzus, jo es ticu, ka viņš ir uzrunājis mūsu tēvs, un šodien arī slavēšanā es redzēju, es ļoti lūdzos par viņiem, un es slavēšanā redzēju, ka mana māsa un Robertiņš, un viņus ir apķēris Jēzus, viņa abi ir Jēzus kā vienā, un es viņai tūlīt pat to arī pēc slavēšanas uzrakstīju. Un tad Andrejs arī aizlūkšanā runāja par potīti un par iekaisumu, jo viņiem analīzēs parādījās iekaisums, un ārsts nesaprot no kā. Un es Ivetai rakstu, ka Roberts ir dziedināts, jo Andrejs aizlūdz, un Roberts ir dziedināts, un es zinu, jo tāpēc, kad es ticu, ka viņš ir dziedināts. Amen. Mēs arī varbūt tās visu kopā tad par Robertu uzreiz pielūdzam. Paldies Tev, Kungs, ka Tu esi dzīvības devējs, Dievs, Tu esi tas, kurš rada dzīvību, kurš ienās gaisam, tur, kur vēl ir tums, kur ir neskaidrības, kungs, kur ir vājības, kur ir slimības, kur vēlns kaut ko posta. Paldies, kungs, ka arī pie Roberta ir izmaiņas, kungs. Paldies, kungs, ka Tu uzrunā, un es lūdzu tiešām, mēs visi vienojamies un pasliem dzīvību. Dzīvību par viņu, par šai brīdī par to istabiņu, par to slimnīcas telpu, kur viņš ir, lai tur ir Tava dzīvība.
lai atkāpjas ik viena slimība, ik viena vājība, ja visas tumsas spēkiem ir jāaiziet Jēzus Kristus vārdā, lai aiziet tas prom, kam ir jāaiziet, un tava dzīvība, kungs, piepilda viņu, kungs, lai tie ir rādītāji, lai tās analīzes ir pareizas, korektas, lai visi tie rādītāji ir pareizi, ka tā miesa funkcionē, ka tie orgāni funkcionē pareizi. Jēzus Kristus vārdā, paldies Tev, kungs, ka Tu esi uzticams. Paldies, kungs, tiešām, ka viņš ir Tev sastaps, viņš Tev ir, kungs, ieraudzījis un satvērs, kungs, es lūdzēju, arī tas parādās fiziski, kungs, arī šī kristība, kungs, kā pagrēmd ūdenī, kungs, pēc Tavu vārdu un Tavas patiesības, kungs, lai arī tur notiek viss pareizi un korekti, kungs. Un tāpat tā mēs lūdzam arī pie reizes, kungs, arī par Rudolfu, kungs, ko Rainers pieminēja, kungs, lai arī viņš tiešām Tavs neapstājas tur, kur viņš ir šobrīd, bet, kungs, iet vēl tālāk, kungs, ka viņš arī ir draudzē, kungs, lai viņš izbaudītu visu to Tavu pilnību, visu, ko Tu esi sagatavojis, kungs, arī viņam, kungs, kur viņam ir aug, kur viņam pieaug, kungs, tiešām, un kur kalpo Tavs, paldies Tev tiešām par to, kā Tu esi viņu uzrunājis, un kad viņš var atgriezties, kungs, un ieiet tajā dzīvībā, kungs, un staigāt par Tavu ceļu. Paldies Tev par to. Paldies par šo brīnišķo liecību, kungs. Paldies tiešām par Rainer, kungs, kurš ir uzrunājis, kurš ir iedrošinājies, lai viņš dara vēl tā tālāk, kungs. Lai viņš turpina, kungs, iestiprina un vāda, kungs, visās vietās apliecināt Tevi, kungs, Tavu dzīvību. Paldies Tev, kungs. Mēs slavējam un pagodinām Tavu varno vārdu. Jēzus vārdā. Amen.